Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldībā norāda, ka ieviestie taupības pasākumi ļaus samazināt šī gada plānotos budžeta izdevumus par 1,23 miljoniem eiro. Jāteic gan, ka, lai stabilizētu radušos finansiālo situāciju, pašvaldības budžeta deficīta sekšanai plānots ņemt arī aizņēmumu 1,4 miljonu eiro apmērā. Rēzeknes domes koalīciju veidojošie deputāti uz jautājumu, lai skaidrotu sabiedrībai, kā viņi plāno kliedēt bažas par pilsētas finanšu situāciju, atbild lakoniski un izvairās sniegt plašākus komentārus. Nu, es ļoti ceru, ka jūs būs, labi. Jā. Vai tad, kad jūs balsojat par budžetu, jūs riskus nesaskatījāt? Jūs nekomentēsiet, jūs esat sabiedrības ievēlēts cilvēks, par jums ir balsojuši cilvēki. Jūs tad uzskatāt, ka nerunāt ar sabiedrību ir pareizi, jā? Savukārt domes deputāts Igors Sergejevs tomēr redzot savu atbildību šī brīža finanšu trūkumā, bet sīkāk nekomentē un no kameras izvairās. Protams, ka redzu. Tas uz visu, ko jūs sabiedrībai varat pateikt, Sergejeva kungs? Runīgāks gan ir domes priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs, bet savu vainu finanšu krīzē viņš nesaskata. Es neatzistu savu vainu, jo vainas arī nekādas nav. Es jau jūs kolēģiem stāstīju, ka 23. gada apstiprinot budžetu mēs konstatējam ļoti vienkāršas lietas, ka mums izglītības pedagogu atalgojumam izdevumi pieaugusi uz 1 miljonu, tad uz energoresursiem papildus mēs maksājam jau šobrīd, jau mēs to redzam, 1,3 miljonus papildus. Tad vēl mēs maksājam sadardzinājumu, kas attiecas uz mūsu kartiem izdevumiem. Kā jau es arī minēju agrāk, sociālos tīklos mani uztrauca divi asi jautājumi. Pirmais jautājums ir pabalstu samazināšana, ja vispār viņu nogriešana ļoti daudzām sociāli neaizsargātām grupām. Ja? Numur viens un, numur viens un arī otrais ir arī tikpat svarīgi, ja? Ir tik daudz mūsu Rēzeknes iedzīvotāju atlaišana no darba, jo tas ir kliedzošs gadījums, ka cilvēki, kas strādā domes struktūrā, ja? Viņi ir pārliecināti, ka viņi strādā, teiksim tā, stabilā darba vietā un vienā dienā pasaka, tu esi atlaists. Amata vietu optimizācija kopumā skars 59 amata vienības 8 struktūrvienībās, izslēdzot no iestāžu amatu sarakstiem 24 vakantās vietas, veicot slodžu sabalansēšanu 38 darbiniekiem un pilnībā izslēdzot 25 aizpildītās amata vietas. Opozīcijas deputāts Jāzeps Korsaks uzskata, ka Rēzeknes domes koalīcija nestrādā saimnieciski un atbildīgi. Visi vainīgi pie tās redušās situācijas, bet pamata doma ir sekojuša, ka smeļas ūdens mutē, un tad jau mēs kaut ko darīsim, un kādam atkal būs jādot kredīti, un tad jau mēs izdzīvosim. Un šīs darbībai un visiem šiem plāniem bija jau daudz agrāk, iesaistot arī mūsu opozīcijas deputātus. Jāpiebilst, ka šīs nedēļas sākumā finanšu ministrs Arvils Ašeradents aicināja valsts kontroli izskatīt iespēju veikt revīziju Rēzeknes pašvaldībā. Tāpat arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Spriņģuks parakstījis rīkojumu par ārkārtas finanšu revīzijas veikšanu. Tenis Bikovskis, Ivars Belka, RTV.